Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē. Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam. Vienoti dažādībā. Tāds ir moto Eiropas Savienībā. 27 valstis, teju pusmiljārdus iedzīvotāju. Savienības teritorijā lieto vismaz 3 alfabētus. 24 oficiālās valodas. Kopumā vismaz 175 nacionalitāšu pārstāvji dzīvo kādā no Eiropas valstīm. Jā, tik ļoti dažādi, bet vai tiešām vienoti? Mani sauc Evalds Dukuls un sveicināti būrī. Vietā, kur satiekas un saduras viedokļi. Un šoreiz par vārdu, ko arī Eiropā nereti lieto bez maz vai kā lamu vārdu – multikulturālisms. Vai tas ir draudz nacionālajām vērtībām, valstu identitātei? Vai tas satrauc tikai mazās, dažu miljonu iedzīvotajā valstis? Un cik tad vērti ir pati Eiropas Savienības pamatīdēja par būšanu vienotiem savā dažādībā, ja esam gatavi celt savstarpējo žogus ne tikai fiziski, bet arī vērtību un kopā būšanas ziņā. Šīs reizes tēma – multikulturālisms Eiropā. Kas ir būris? Būtiska tēma – divi dalībniekiem, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies? Un vai to ietekmēs eksperti? Un par to šodien diskutēs. Vienā pusē Raivis Bičevskis, filozofijas doktors, profesors Latvijas Universitātes vēstures un filozofijas fakultātē. Sveicināti. Sveicināti. Un otrā pusē Denis Kanovs, humanitāro zinātņu doktors. Sveicināti. Sveicināti. Paldies, ka piekritāt būt būri un paus savu viedokli mūsu jautājumā. Bet jūsu viedokļiem sekos līdzi mūsu izraudzīti 9 neatkarīgi novērotāji. Kas klausīsies jūsu teiktajos argumentos un raidījumā gaitā skaidrosim, vai jūsu teiktais spēs ietekmēt viņu viedokli un varbūt kāds savu viedokli arī mainīs. Un tāpēc jautājums jums novērotāji. Vēl nezinot, ko teiks mūsu raidījuma dalībnieki. Jūsu viedoklis. Vai multikulturālisms apdraud Eiropu? Balsojam! Paldies par balsojumu. Kopumā pat labam divi cilvēki uzskata, ka multikulturālisms apdraud Eiropu, savukārt 7 cilvēki, ka nē. Vai varēsim atrast kādus kopsaucējus? Laiks būra pirmajam raundam. Un tātad sāksim ar būra pirmo raundu. Denis, kāds ir jūsu viedoklis? Multikulturālisms ir ieguvums vai apdraudējums? Es domāju, ka mums ir svarīgi saprast, par ko mēs šodien runājam. Ja? Jo multikulturālisms, teiksim, kā socioloģisks koncepts vai teiksim, politikas princips, nav nemaz tik universāls Eiropā. Pēc būtības tas drīzāk ir saistīts ar bijušo koloniālo vāru impēriju pieredzi, pēc tam, kad šis posms ir noslēdzies un bija jautājums par to, ko darīt ar iedzīvotājiem, kas ir bijušu koloniju tātad iedzīvotāji un tādā arī tātad, bijuši impēriju pilsoņi. Jā, līdz ar to šis iedziens zinātniski attiecināms uz tādam valstīm kā Lielbritānija,
teiksim, Holande, respektīvi tas nav universāls princips, ja? Jo vairākas citas valstis, ja mēs runājam par kultūru daudzveidību, tātad par multikulturālismu citāda izpratnē, tad tur pastāv tādi iedzieni kā iekļaušana, inklūzija, integrācija un tā tālāk. Līdz ar to es domāju, ka, ja mēs runājam par šo iedzienu kā par kultūru dažādību, tad tas arī tāds retorisks jautājums, vai realitāte var mūs apdraudēt. Ja? Jo kultūru daudzveidībā Eiropa ir imanenta, tā vienmēr ir bijusi. Sākot no Romas impērijas, respektīvi jebkura globalizācijas posmā, Eiropa bija daudzas kultūras, kas nosacīti ir ārpus Eiropas. Un tad mēs, protams, varam iet dziļāk un tad runāt par to, kas ir Eiropa. Un tad mēs varētu šeit pavadīt ne stundas, bet dienas un nedēļas, bet īsumā neapdraud tādēļ, ka principā tā ir realitāte, tur ir daudz izaicinājumi, arī krīzes, jo arī multikulturālisms kā ideja, vai valsts politika ir piedzīvojusi savas krīzes, arī Lielbritānija, Vācija to ir noliegusi 21. Gadsimta sākumā, bet izveidoja citus scenārijus. Līdz ar to mums ir ļoti svarīgi saprast, ar kādu iedzēnu mums ir darīšanas. Ja? Un ir ļoti, manuprāt, nepareizi spēlēt ar iedzēnu, kuru mēs īsti nevaram ne precizēt, ne sašaurināt. Kultūra dažādībā ir daļa no Eiropas. Tā, manuprāt, arī ir mūsu unikāla pieredze, un īstenībā tā arī ir globāla pieredze, jo nav un nekad nebūs tīras kopienas, kurai pieder tikai mūsējie pēc kāda noteikta kritērija. Tas pastāv drīzāk varbūt labai radikālo ideoloģiju tādā vīzijā, ja, un tad ir jautājums, kas, manuprāt, ir pats svarīgāk, kādēļ šis princips, viena tauta, viena kopiena, viena kultūra tiek izvirzīts, ar ko tas draud demokrātija, ar ko tas draud arī mums. Jo mēs, eiropieši, arī esam ļoti, ļoti dažādi. Ja, līdz ar to es drīzāk gribētu aicināt runāt par to realitāti, kas pastāv jau gadsimtiem. Protams, ir ļoti daudz jaunu izaicinājumu, bet nē, manuprāt, neapdraud. Raivi, varēsiet piekrist Denisam, ka neapdraud? Es noteikti piekristu tajā, ka modernās sabiedrības un kultūras procesi ir ļoti kompleksi. Un ar vienu jēdzienu, vienu vārdu mēģināt šos procesus aprakstīt ļoti īsi, laikam gan būtu ļoti naivi. Mēs jau tik tiešām redzam un zinām, ka diskusijā par to, kā aprakstīt reālo sociālo procesu, kas šodien notiek Eiropā, ir izmantot ļoti dažādi jēdzieni, ne tikai multikulturalitāte vai multikulturālisms, bet arī transkulturalitāte, hiperkulturalitāte un vēl citi. Tajā es noteikti varētu pievienoties, ka kultūru dažādība ir realitāte. Jautājums ir, vai šo akcentu šodien, kā šo akcentu mēs šodien izmantojam. Vai šis akcents uz daudzveidību Eiropā kļūst par noteikta veida ideoloģiju, ar kuras palīdzību tiek izkustināti nacionālo valstu pamati. Tātad es gribētu teikt, pret multikulturālismu kā ideoloģiju, kas ir vai stājās konfliktā ar nacionālu valsti, pret to es iebilstu. Bet pret realitāti tur vai nebūtu laikam gan ne tikai grūti, bet nevajadzīgi iebilst. Raivi, jūs bieži runājāt par nacionālajām valstīm, kad tikai tās var iestāties par saviem pilsoņiem. Jūsuprāt, multikulturālisms mazina valstu spējas rūpēties par saviem pilsoņiem? Nē, tas nemazina valsts spēju rūpēties par saviem pilsoņiem. Tomēr es gribētu teikt, ka tajā brīdī, kad mēs pasludinām visas kultūras un tās pārstāvošos cilvēkus par pilnīgi vienlīdzīgiem šīs kultūras, par pilnīgi vienlīdzīgām vienas nacionālās valsts ietvaros, tad publiskajā mums vienalga jāizšķirās par to, kas ir tas, kas nosaka toni publiskajā jomā, kas ir politiskais un sociālais flagmanis šajā valstī. Man jau šķiet, ka ideja par to, ka visi tie cilvēki, kas kādā nacionālā valstī dzīvo un piekop savas kultūras tradīcijas,
būtu šajā nacionālā valstī pilnīgi tādā vienā un vienā līmenī aplūkojami. Šī ideja tomēr man šķiet gan ambivalenta, jo jautājums ir par to, kurš galu galā definē nacionālo valstu vērtību rāmjus, vērtību robežas. Gribētu saprast, kādi tad ir tie ieguvumi un zaudējumi no multikulturālisma. Un varbūt jūs arī varat minēt kādu valsts Eiropā, kura zaudē vai arī ieguva no tā multikulturālisma. Jā, nu es domāju, ka varbūt mazliet vēl paturpinot kolēģa teikto, runājot par nacionālo valsti, mums ir jārunā arī par to, ka nacionāla valsts nav statiska. Jā, respektīvi, ja mēs ielūkotu uz Eiropas pavisam nesenāja vēsturē, tad mēs konstatētu, ka īstenībā Eiropas nācijam, kā kopienam, protams, ir ļoti sena biogrāfija, bet nacionālai valsti, it sevišķi Austrumu Eiropu un tepat Baltijas reģiona, ir ļoti nesena biogrāfija. Jā, respektīvi, valsts, nacionāla valsts nav kaut kas, kas vienmēr ir bijis. Jā, ir bijušas, teiksim, multietniskas impērijas, ir bijusi tātad aristokrātiskas un monarhijas kultūras dominante, kur svešas nosacīt kopienas valdnieki mierīgi varēja būt citas kopienas, tā teikt, valsts galvas, jā, teiksim, vācu princese varēja būt Krievijas ķeizariene, jā. Un ja pēkšņi mirs kāds monārhs, tātad no Hanoveras pēkšņi Anglija ir jauna dinastija un neviens nesadusmojas par to, ka, teiksim, Džordžs I vispār nerunāja angliski un nesaprata, kas tur notiek parlamente, jā. Līdz ar to tā ir viena no tēzēm, kas, manuprāt, ir ļoti būtiska, nacionāla valsts arī ir mūžīgais process, jā. Un tad, protams, šeit no atkal ir turpinājums, kurš piedalās. Un es domāju, ka jāpiedalās visiem, jo nu, tā ir, manuprāt, diezgan vienkārša formula, kas nepiedalās, tad skatās no malas, ja skatās no malas, tad nepiedalās. Ja? Un ja nepiedalās, tad arī īsti neuzskata to par daļu no sevis. Ja? Līdz ar to es domāju, ka tikko mēs veidojam kaut kādas hierarhijas, mums ir risks veidot situāciju, kad kāda kopiena vai cilvēks pateiks, jā, bet kur es esmu šis valsts telpa un piedāvājumi, jā. No otras puses ir skaidrs, ka, ja mēs runātu par nāciju un nacionālo valsti, vai nu politisko, vai etnisko, tur arī nav slēgtas robežas, tur vienmēr ir kaut kāda pārklājuma. Un ir skaidrs, ka arī Lielbritānija un Holanda un Beļģija un arī Vācija vienmēr būs kāda dominējošā kultūra, bet tad ir jautājums, kā šī kultūra sevi pauž uz arienu. Ja? Vai es aicinu migrantu iekļauties un kļūt par vācieti, saglabājot savu, tā teikt, daļu no savas kultūras un kļūstot par pilsoni. Un te nu mēs, protams, kolēģim šis autors ir labi zināms, varam minēt arī vācu pētnieku Habermasu, kas ļoti labi apzinās šo nosacīti, nu, nosauksim to par spriedzi, vai ne, starp nāciju, kopienu un valsti. Un tad viņš īstenībā piedāvā versiju, kas nosacīt veido situāciju, kad kopiena ir, vai teiksim, valsts pilsoņu kopiena ir plašāka nekā etniskas kopienas. Un tad katra no kopienām var atrast tā pilsoniskajā daļu no sevis. Un primāri, ja es izeju no mājam, kas ir daļa no manas etniskas kultūras, tad tur es funkcionēju kā pilsonis. Un tad tur ir vienlīdzība, tur ir visas tiesības, kuras attiecināmas uz visiem, ja es tā ir piedalos. Ja? Ir cevišķi tagad, kad mēs zinām, ka fundamentalisms pastāv visur. Gan musulmāņu kultūra, gan kristiešu kopiena, mēs redzējam Trumpu. Ja? Tad ir ļoti svarīgi, lai tas pilsoniskais dominētu. Ja? Un tad ir jautājums, ja mēs uzskatām, ka pilsoniskais var kaut kāda veida pieklusināt etnisko, tad, man liekas, tas ir mūsu Austrum Eiropas nosacīt tā sapīga vēsture, kas nu, ļauj mums vai liek mums tā nervozi rēģiet uz to, ka pilsoniskais tā kā paceļas pāri etniskam. Bet es redzu tur daudzas, tā teikt, sintēzes iespējas. Nu, man atkal jāsāk ar to, ka es pilnībā piekrītu, ja tā situācijas ainai, ja, kurā mēs redzam tādā modernā, ļoti dinamiskā sabiedrībā, nu, mēģinot gan teorētiķus, gan varētu teikt politiķus kaut kādā veidā izbalansēt, jā, starp nacionālām kultūrām, pilsoniskiem pienākumiem un tiesisku valsti. Nu, tas, kas man šajā ainā nedaudz rada bažas, ir tas, ka jā, tāpat kā tas ir Habermasa gadījumā, vai ne, tāpat mēs noteikti varam vēl atcerēties par dažiem ļoti, es gribētu teikt, izciliem, jā, modernās sabiedrības arī teorētiķiem, kuru izteikumi par tādu integrētu
Eiropu, kurā uz noteiktu pilsonisko pienākumu, nezinu, bāzes vai vidē, ja satiekās daudzu dažādu kultūru cilvēki, ka šie viņa izteikumi drīzāk tādā, nu, nedaudz vēlamības un pat savā ziņā utopiskā tādā perspektīvā teikti. Nevēl tik Habermas runā vai ne par modernitāti vai moderno kultūru, kur valda šī dinamika starp nacionalitātēm, valsti un moderno sabiedrību, publisko telpu, ka viņš runā par to kā nepabeigtu projektu. Ja, nepabeigts projekts. Nu, lūk, un šī nepabeigtība, tāda utopiskā vērstība, nu, tā kā jābūtība, man rada nedaudz bažas, jo realitāti mēs atkal atgriežamies pie tā paša faktiskā, atgriežamies pie pašreizējās realitātes, tad drīzāk šķiet, ka nu, šī vēlamība atpaliek no tā, kas ir reāli konstatējams ja, arī šobrīd Eiropā, kur nu, tām kultūru, etnisko kultūru, tām grupām ir tā kā tieksmi noslēgties. Ja? Un ļoti grūti ir runāt par to, ka tās būtu ļoti labi integrētas. Protams, vai ne, mēs jau pieminējām, var teikt, tās vecās Eiropas valsts, Liebritānija, Nīderlāni, tur mēs redzam, ka ilgā laika procesā dažādas etniskas, reliģiskas un dažādās valodās runājošas grupas ir kaut kā atradušas, ja? Kaut kādu, nezinu, status quo, kā sadzīvot. Bet, ja mēs palūkojamies uz, jā, jā, uz Austrumu Eiropu, tad redzam, ka šeit nu, šī jābūtība raisa tik daudz dažādu psiholoģisku un, nu, varētu teikt, arī reāli politisku, ne tikai diskusiju, bet, jā, varētu teikt, pat savā ziņā arī krīžu, jā, ka, nu, es drīzāk būtu ārkārtīgi piesardzīgs pret tādu, nu, vēlamā uzdošanu par realitāti. Ne, protams, tā tad būtu ilūzija, un arī gan politika, gan zinātne, tā ir diezgan bistāma lieta, bet es domāju, ka, ja mēs pieņemam, ka nācija ir atverts projekts, un tā nekad nebūs pabeigta, jo nācija, teiksim, 18. Gadsimta beigas, tie ir intelektuāļu teksti, 19. Gadsimta tie ir, varbūt, nacionālas kustības, revolūcijas un valstu apvienošanas, tas pats Risorģimento, vai, teiksim, jaunu tekstu veidošana, eposu veidošana, respektīvi nācijai vienmēr, kaut arī mēs nosacītu, ja mēs būtu, teiksim, tādā konservatīvajā labā ideoloģija, mēs gribētu redzēt nāciju kaut kādu, nu, manuprāt, tas ir kaut kāds līdzīgs, teiksim, muzeja telpai, ja, kur ekspozīcija ir uz mūžu, ja, bet ir arī mainīgas ekspozīcijas, un manuprāt, nācija ir mainīga, jo tai pievienojas arī citas kopienas, arī kopienas iekšpusē varbūt dažādas versijas, ja mēs atkal atcerāmies franču filozofus un relīģiju pētniekus, tātad Ernests Renans uzskatīja, ka tās, ka nācija ir mana vēlme balsot par nāciju, tas tā kā katras dienas plebiscīts, ja, un tātad ir jautājums, ja balsot nozīmē īstenot savas tiesības, tad vai mēs gribētu, lai tie, kas ir daļa no šīs sabiedrības, būs tikai novērotāji, un man liekas, tā ir arī Latvijas demokrātijas vāja puse, mums aptuveni 10% cilvēku, kur ir demokrātijas skatītāji, ja? Un tad, īstenībā, viņi var skatīties arī cita virziena. Ja? Tā kā šeit es domāju, ka primāri pat Latvija, pat, ja mēs uz mirkli uzskatītu vai domātu tā, ka domā mūsu lielties koalīcijas un valdība, ka globalizācija ir kaut kur citur, jā, nosacīt tas atrgaitas vilcens, tā kā kaut kur citur trokšņo, kaut kur attālu no mūsu viensētas, jā. Pat, ja mēs to pieņemtu uz mirkli, tad arī jau esošas viensētas ietvaros, mums ir ļoti daudz kopienu, kas it kā ir un nav, pastāv un nepastāv ar divaino kaut kādu arhaisku statusu, jā. Mēs 30 gadu garumā neesam neko izlēmuši, ko darīt ar nepilsoņiem, tātad viņi, paldies Dievam, tagad vairāk netiek nosacīt atražot katru gadu, bet viņi joprojām ir tie cilvēki, kas novēro un nepiedalās. Ja? Un man tiešām uztrauc tas, ka mūsdienas, ja mēs runājam par realitāti, nāciju var nomainīt. Ja? Var palikt tepat Rīgas centrā, bet mediju telpa var dzīvot kaut kur citur. Un, to es, diemžēl, esmu novērojis arī, teiksim, mana radio pieredze, brīžam arī ar studentiem, ja respektīvi mediju telpa var mani, tā teikt, pilnībā aizvest kaut kur citur. Bet tad, ja es šeit nepiedalos, tad es, nu, tā demokrātija kļūst vajāk, ja? Un man patiešām ir ļoti svarīgi, lai tās demokrātiskas vērtības, kas īstenībā pārēc arī demokrātijas kritiku un pat noliegumu, kas arī ir daļa no šīm tiesībām, lai tas saglabājas un saglabājas visiem. Un tādēļ
jo vairāk cilvēki piedalīsies tieši tajā, teiksim, politiskajā procesā, jo vairāk, teiksim, jo stabilāk būs tā demokrātija. Un tad ir jautājums, kā sabalansēt etnisko un politisko tieši šajā reģionā. Ja? Man liekas, ka mums tuvākais piemērs ir Vācija, kas arī ir tapusi īstenībā, nu, teiksim tā, Baltijas nācijas lielā mērā tapā, tā teikt, Vācu nacionālas kustības un tekstu iespaida un arī prakses. Bet Vācija jau sensei pasludināja par valsti un sabiedrību, kas mūsu sabiedrību izraisi tādu totālu šoku, respektīvi iebraucēju valsts, tā viņi arī sauc sevi. Ja? Tātad viņi konstatē šo realitāti, un ja mēs runājam par ieguvumiem, tad viņi iegūst, protams, arī darba spēku, kvalificētu un nekvalificētu, viņi iegūst, un īstenībā tas pierādas arī viss tas Covid procesā, Vācu ekonomika izturēja, trīs, teiksim, šis te teiksim, tos periodus Covid, ja. Un viņi nopietni runā par to, ka šī sabiedrība sevi pārdefinē, saglabājot vācu kultūru, neviens neatcels ne Šileru, ne Gēti, tāpat arī šeit Latvijā neviens neatcelt, teiksim, Kronvalda tekstus, ne Valdemāru. Jautājums, cik liela mērā nacionāla valsts rūpējas par to, lai Kronvalds būtu pieejams, ja? Bet tas ir cits stāsts. Un tā ir mazliet jau tāda liekulība arī no politiskas elītes. Teiksim, skatāmies lieli kapi, kuri, principā, tur ir viss mūsu nacionāls panteons, nevienam nevajadzīgs, ne sakopts, ne skaidros, nekā. Ja? Tā kā tad ir jautājums, kā nacionāla valsts spēj, nu, principā, cīnīties ar alternatīvam. Ja? Mūsu gadījumā tā, protams, ir Krievijas kultūra, diemžēl arī politiska kultūra, kas nav demokrātiska. Krievijas milzīgs mediju resurs, kas ir izklaidē ar politiku, vai drīzāk politika caur izklaidi. Un tad ir jautājums, ka daļa no Latvijas sabiedrības dzīvo citur. Un tas ir drauds mūsu demokrātijas stabilitāte. Un šeit es domāju, ka neviens nekad neatcels politiskajā nācijā latviešu kultūras mantojumu. Bet tad ir jautājums, kā mēs definējam šo mantojumu un kā mēs, piedodiet par šādu vārdu, veidojam šo mantojumu marketingu. Jo tagad var izvēlēties dzīvot jebkurā digitālajā nācijā un iztēlē visur, kur citur. Ja? Pagaidām paldies par jūsu viedokļiem, liksim punktu šajā raundā. Bet pirms turpinām būra dueli par multikulturālismu, dosim vārdu mūsu vērotājiem. Vai kas ir mainījies jūsu nostājā? Atgādināšu jautājumu. Vai multikulturālisms apdraud Eiropu? Balsam! Pēc pirmā raunda novērotāja nostāja nav mainījusies. Divi cilvēki uzskata, ka multikulturālisms apdraud Eiropu un septiņi, ka nē. Laiks būra otriem raundam. Viens no tematiem, kas Aleši ir bijis diskusiju par multikulturālismu centrā, ir islams. Ar to arī turpināsim. Raivi, kā jūs domājat? Vai Latvijā ir islamofobija? Nu, atkal, es domāju, tāpat kā diskusijas sākumā, noteikti ir jānošķir pat vismaz vairāki vai vismaz divi līmeņi cilvēku attieksmē, tad, kad mēs dzirdam, teiksim, vārdu islāms Latvijā. Viens ir tāds šī vārda konteksts, ko varbūt veido vēl atkal postpadomju mantojums, vispār zināma piesardzība pret visu svešo un tam līdzīgi. Un otrs konteksts ir tā, es domāju, gribētu teikt tāds nopietnāks un mūsdienu Eiropai tomēr daudz vēl nu, pat būtiskāks un svarīgāks. Tas ir, ka islāma gadījumā mēs saskaramies tomēr ar kādu kultūru, kura man šķiet tomēr ļoti sarežģītā procesā tikai integrējas Eiropas politiskajā un sociālajā telpā. Ja, un varbūt tieši šis moments, šis gadījums, tas ir islāma gadījums, varbūt ir tas, kur multikulturālisma ideja nu, lielā mērā tomēr ir, nu, varētu teikt, apdraudēta. Jo mēs runājām pirms tam par, jā, par publisko telpu, kurā varētu iesaistīt pēc iespējas vairāk kādas nacionālas valsts pilsoņu, lai pie kādas kultūras viņi piederētu.
Bet ko darīt ar tādām grupām, kurām jau pašā, varētu teikt, pati demokrātijas ideja, pati noteiktu Eiropas pēdējo moderno gadsimtu gaitā tapušu vērtību ideja nav īsti pieņemama, vai tur nav analoga šīm vērtībām. Tā kā, nu, es gribētu teikt, islāms ir nu, milzīgs izaicinājums ne tikai Latvijai, bet visai Eiropai un tieši multikulturālisma idejas kontekstā. Bet varbūt mūsu sabiedrībā ir aizspriedumi par šo reliģiju, vai arī varbūt arī bailes? Jā, noteikti. Es domāju, aizspriedumi bailes ir un daudz, bet tur mēs arī redzam, cik lielā mērā arī ir nepieciešams arī izglītot mūsu pašu sabiedrību. Bet ar ko tas ir saistīts? Kāpēc mēs baidamies no islama? Nu, lielā mērā es tomēr šīs bailes saistu pirmām kārtām ar mūsu sabiedrības vēl tomēr nu, atkarību no padomju laika. Es saistu šīs bailes ar mūsu sabiedrības tomēr tādā, nu, var pat tādā neapzinātā līmenī pastāvošu nedrošību, pat nevis tik lielām tik lielā mērā bailēm, šīs bailes ir nevis bailes no kādas konkrētas kultūras vai reliģijas vai cilvēkiem, cik tā ir nedrošība par sevi pašu. Mēs jau zinām, ja, bailes valda tad, kad nav pietiekami atrisināti pašu identitātes, pašu pasaules skatījuma problēmas. Un tādā nozīmē es gribētu teikt, ka bailes no islāma tomēr ir primāri un pirmkārt vismaz pagaidām mums šeit, Latvijā. Drīzāk tāds indikators, drīzāk tāda norāda uz to, cik lielā mērā mēs paši neesam tikuši galā ar sevi. Bet mūsdienās ir pieejamas jaunākās tehnoloģijas, ir internets. Vai tad cilvēki neizglītojas, neizprot to tēmu, jūsuprāt? Nu, es gan nepaļautos tik lielā mērā uz internetu un moderno mediju mūsdienu telpu, ka tā ārkārtīgi sakarīgi izglīto modernās sabiedrības. Man aizdomas un tās pauž ne jau tikai kādi atsevišķi modernās sabiedrības pētnieki. Manas aizdomas arī būtu tās, ka tāda tipa sabiedrība kā Latvija vai daudz sabiedrības Eiropā drīzāk arī netiek galā ar lielo informācijas klāstu, kas tiek piedāvāts mūsdienu medijos, tajā skaitā, milzīgajā internetā, džunglī. Šīm nācijām vēl nav, es gribētu teikt, par spīti 30 gadiem, neatkarības atgūšanas 30 gadiem, nav vēl izstrādāti instrumenti, nav izstrādāti pašrefleksijas pakāpe, ar kā palīdzību vispār orientēties un nošķirt informācijas, kas ir internetā un medijos. Tā kā, nu, es gribētu teikt, tās bailes ir ļoti tāds komplekss fenomens. Tās bailes noteikti pastāv, jā. Es domāju, ja mēs ielūkotos kaut dažādas aptaujas, arī teiksim, Latvijas cilvēktiesību centra darbībā, kas arī monitorē dažādas fobijas, tad mēs noteikti redzēsim, ka Latvijas sabiedrība tādi priekšstāti, teiksim, tādi aizspriedumaini priekšstāti pastāv, un šis bailes ir, un tur ir arī jautājums par to, vai cilvēki vēlas vai nevēlas sadzīve kontaktēties ar kādu, tāds klasiskais jautājums par to, kas būs kaimiņos, vai, teiksim, izeres dzīvokli un tā tālāk, vai pieņems darbā. Līdz ar to es domāju, ka no šis bailes noteikti arī pieņem kaut kāda veida arī praktisku tādu formu, respektīvi diskrimināciju. Ja? Kāda ir šādas bailes pastāv? Jā, es arī šeit varētu piekrist, tā ir mūsu minimāla pieredze ar globālu telpu, jo, principā, sākot no 90. Gadu sākumā, mūsu valsts politiska elite veido tādu diezgan, manuprāt, antikvāro 90. Gadsimta nācijas versiju, kur globālais netiek iekšā. Tam atkal ir savas saknes un skaidrojumi arī 20. Gadsimta traģēdijas, zaudējot savu valsti, zaudējot savu, teiksim, politisko kopienu, zaudējot valsts simbolus un īstenībā pastāvot arī tādā impērija, kas reāli noliedza, teiksim, citu kultūru pastāvēšanu. Jā, līdz ar to arī mūsdienas pētnieki runa par Baltijas valstu etniskiem vairākumiem, teiksim, kā par nedrošu vairākumu. Jā, tad respektu no vienas puses valsts ir,
atgūtā, restaurētā un funkcionē, bet joprojām ir bailes. Ja? Un tad ir jautājums par to, vai politiska elite instrumentalizē šis bailes noteikti, jo tas ir vieglākais variants, kā var īstenībā tikt pie varas. Ja? Es domāju, ka mums vienmēr ir jāsaprot, ka kolektīvas bailes ir arī jautājums par varu. Ja? Jo bailes arī var menedžēt, bailes var kaut kāda veida vadīt, konstruēt, atjaunot, intensificēt, un to mēs drīz dzirdēsim arī priekšvēlēšanu kampāņā. Ja? Bet es domāju, ka ja mēs runājam par pašu sabiedrību, tad jautājums ir par to, cik lielā mērā mēs, nu teiksim, pieļaujam tādu loģisku kļūdu. Ja mēs redzam internetā informāciju par, teiksim, kārtējiem, teiksim, noziegumiem, ko paveic fundamentalisms, musulmāņu fundamentalisms, tad, protams, kāda brīdi šajā informācijas telpā islāms būs primāri nocirstas galvas, nolaupīti cilvēki, teiksim, sagrautas ēkas un tā tālāk. Ja? Tas, ka islāms kā reliģiski filozofiskais koncepts ir tradicionāli atverts arī dialogam ar citam kultūram, un tā tas tika arī uztvērts, piemēram, 18. Gadsimta apgaismības filozofijā, piemēram, Lessinga teksti, tad mēs īstenībā varam redzēt, ka nu, elementāri mums trūk zināšana. Ja? Un vēl viens jautājums, protams, islāms arī pastāv, teiksim, Eiropas valstis arī telpā. Ja? Tātad, respektīvi, Mošejā, Berlīnes centrā, ir pārbaudījums arī vācu sabiedrībai, bet arī ir indikators tam, vai pieņem vai nepieņem. Cik es zinu, Rīga joprojām ir diskusijas par to, vai var veidot vai nevar, un tā tur ir histērijas par to, kā tas ir iespējams, pilsētas centra būs Mošē. Ja? Līdz ar to mēs redzam, es drīzāk domāju, ka jebkura fobija un bailes ir, teiksim, indikators tam, ka pašai sabiedrība ir problēmas. Kadreiz Žaņa Lipkas memoriāla mēs veidojam diskusiju ciklu par dažādām bailēm, un tad tur mums arī bija komentāri, kuri arī drīkst pastāvēt, ja, jo bailes vienmēr ir ļoti svarīgas. Tas nedrīkst atcelt un pasludināt par nepareizam. Un tur bija bailes, ka atbrauks, izvaros, nolaupīs, nocirs galvu, un tā, kas bija viss tas tumšais, kas cilvēkā prāta var būt, tas tur arī parādījies verbāli, ja? Un ir labi, ka parādījies, jo nu, tas ir arī, tā teikt, apliecinājums tam, ka mums ir problēmas. Ja? Tas, ka islāmā pastāv šīs teroristiskais virziens un īstenībā tas, ka šīs terorisms izmanto islāmu, reliģiju un svētus tekstus, nu tad tā arī ir nosacīt globālas musulmāņu kopienas problēma, ja, ko daudzas valstis jau apzinas. Ja, jo principā šis terorisms ir viens virziens, kas sāk dominēt, bet sāk apdraudēt arī pašu islāmu. Ja. Un tur ir ļoti daudz problēmu. Jautājums ir, cik lielā mērā mēs spējam sevi apgaismot. Vispār man liekas, ka šī ir diskusija par to, jebkura fobija ir arī par mums. Ja? Un man šķiet, ka mums ir ļoti nopietna problēma ar to, kā apgaismībā nodot savas pozīcijas. Tā jā, arī bija daudz hierarhiju un apspiešanas un liekulības, bet nu, kvalitatīva informācija un šaubas, es domāju, ka tas, kas mums sāk pietrūkst, un tur arī ļoti daudz jautājumu par izglītības saturu un kvalitāti, bet nu, tas droši vien ir jau cits stāsts. Nu, jūsu teiktā, vai es pareizi sapratu, ka bailes sabiedrībā nav jākliedē? Ir, protams, jā, mums ir jāstrādā, tieši tāpēc arī runa ir par apgaismību, bet jautājums ir par to, kā ar bailēm strādāt, ja? Jo, ja bailes ir politiskas kapitāls, mēs redzēsim katru reizi Saimā jaunu radikālu partiju, kas neko nedarīs tikai solis brīnumus. Ja? Nesaukšu nevienu vārdā, mēs paši zinām, ka katru reizi mums kāds iebrauc triumfāli uz balta zirga, tieši pamatojoties tātad uz šim bailam un tas izmantojot. Ja? Ir jāstrādā ar bailam, ir jāskaidro, jo globalizācija ienāks Latvijā, cik mēs negribētu slēgt tos vārtus, mēs nepaliksim ārpus. Ja mēs paliksim, mēs būsim zaudētāji. Bet tad ir jautājums atkal par to, kā veidot un kā strādāt ar šo kultūru dažādību. Ja? Un es domāju, ka primāri atkal indivīds, kas kļūst par politiskas kopienas dalībnieku, es jums arī piekrītu, kā piemēram, un tas nav mans jautājums, bet ir vācu pētnieku jautājums, kā piemēram stāstīt jauneklim no kādas musulmāņu kopienas vai kultūras par holokaustu.
ja viņam ilgstoša izglītības sistēma viņa valsti, antisemitisms bija nosacīti valsts ideoloģija un bija arī izglītības saturā. Mācību grāmatas tur un tā tālāk, ja. Kāda tur varbūt runa par atbildību par, teiksim, par holokaustu. Tas viņam ir principiāli svešs. Bet ja viņš būs daļa šīs sabiedrības, tad arī šie jautājumi būs tajā dienas kārtībā. Ja, tā kā mums ir ārkārtīgi daudz problēmu un jautājumu, bet vēlreiz gribētu pateikt, neviens, diemžēl, mums neatsūtīs pa pastu gatavo sabiedrību, kur būs rakstīts iekļauts, paveikts, izdarīts. Ja nācija vienmēr būs šai mūžīgai kustībā. Jā, nu bailes ir ļoti spēcīgs instruments. Un no otras puses es gribētu teikt, ka bailes vienmēr ir arī tā robeža, jā, vai tāds robeža apgabals, jā, ko mēs sasniedzam savās attieksmēs pret realitāti, pret citiem cilvēkiem, kur mēs varam arī savas robežas paplašināt. Tas ir caur bailēm, tās reflektējot, par tām domājot, arī paplašināt to, ko mēs saucam par savu pasauli. Un man, protams, ārkārtīgi simpātiski ir tas moments vai akcents, ja, uz, nu, zinām, paralēli starp Vācijas sabiedrību, Latvijas sabiedrību, kaut gan tur mēs arī redzam, zinām, nu, atšķirību proti to, cik Latvijas sabiedrība tomēr ir maza, ja, cik arī latviešu nācija ir maza un cik lielā mērā, nu, šie lielie globālie procesi, par kuriem mēs dzirdam, ja, internetā un medijos, cik lielā mērā tie atšķirīgā veidā varētu ietekmēt jau nedaudz tomēr tālāk tikušas nobriedušākas nācijas un mazāk nobriedušas, nelielas nācijas, kurām nav tik daudz ne tādas reflektētas pašas identitātes, nu, tādas nostabilizētas. To es nedomāju ļoti tādu, nu, ja to muzeju, ja, kur nekas nemainās, bet drīzāk tādu refleksīvu identitāti. Un, nu, ne arī daudz citu resursu, kas var būt lielāku nāciju un sanāku un vecāku nāciju, ja, Eiropā arsenālā. Un līdz ar to tomēr, nu, es gribētu teikt, šo baiļu islāma priekšā Latvijas, tad mazu nāciju gadījumā, nu, varbūt tur ir arī kāds tāds racionālais kodols, jo, nu, tur mazas nācijas redz, ka tām grūti strādāt ar lieliem procesiem, kuri to kapacitāti, šo mazo nāciju kapacitāti. Un tajā ziņā varbūt Eiropas Savienība var nākt, nu, savā ziņā talkā un Latvijai, nu, es gribētu teikt, tādā, nu, refleksijas un tādas domu telpas atvēršanas ziņā tomēr palīgā. Man žēl, ka īstenībā trimdas latviešu kultūras mantojums un arī īstenībā pieredze tik ļoti maz izmantot publiskai telpā. Ja? Viņi joprojām bieži ir, mums atcīt, kaut kas eksotiskais. Ja? Teiksim, vienalga, vai mēs runājam par akcentu, kas arī man ir, bet, nu, es nezinu, cilvēkam ar amerikāņu akcentu, kam ir trimdas pieredze un arī trimdas traģēdija, nu, īstenībā viņiem ir arī pieredze dzīvojot cita telpa, saglabājot sevi un vienlaicīgi arī iekļaujoties cita politiskai kopienai. Ja? Tā kā man ļoti žēl, ka mums nav formas, kanāli vai telpas, kas šo unikālu, globālu latviešu pieredzi, nu, kaut kāda veida paplašinātu, un es to nedzirdu šajā publiskajā telpā. Ir daži atsevišķi politiķi vai intelektuāļi, bet, nu, viņu ietekme ir minimāla. Paldies, šajā raundā saku jums es, un tātad lūk vēl papildu argumenti par labu vai tieši pretēji tam, vai multikulturālisms apdraud Eiropu. Tagad atkal vēršos pie mūsu 9 sarunas novērotājiem, jo viņu viedokli tieši šādā jautājumā arī skaidrojam. Balsojam! Varam redzēt, ka arī pēc otrā raunda novērotāja nostāja nav mainījusies. 2-7. Bet būri ir laiks trešajam raundam. Ir vēl kāda cilvēku grupa, kuru nevaram nepieminēt, runājot par dažādību Eiropā un gatavību būt atvērtiem. Vai tieši pretēji – sienu būvēšana. Šis temats aktuāls bija arī pie mums rudenī ar notikumiem uz Baltkrievijas robežas. Stāsts ir par migrantiem un bēgļiem. Denis, mēs jau runājām par islamu, un viens no būtiskajiem jautājumiem ir arī par bēgļu uzņemšanu.
Vai sabiedrības daļas noraidoša attieksme pret bēgļu uzņemšanu saistīta ar islamofobiju? Es domāju, ka noteikti šī saikne pastāv, jo atkal mediju diskurss lielākoties ir orientēts uz sensāciju, uz šoku, uz bailēm, uz katastrofu, un tādēļ tas viss summējas šajā tātad bēgļa tēlā, kas, protams, nāk no reģioniem, kur islāms ir dominējošs. Manuprāt, kā es jau esmu minējis arī otrajā raundā, tad fobija ir stāsts par mums, ja, tātad par tiem, kas reaģē uz kādu kopienu. Ja. Tātad mums ir jāskaidro, kāpēc mums ir šādas bailes. Priekš manis, un tā ir mana individuālā, gan izvēle, gan arī varbūt nostāja, tas ir humanisma jautājums, un Eiropai iespējams ir jāatceras šis humanisms. Protams, Eiropai arī ir jāpilnveido mehanismi, kas var tātad sadalīt šo nosacīt abstraktu kopienu un saprast, kāds status ir kādam cilvēkam. Un atkal, tāpat kā iepriekšējā stāstā, mums vienmēr ir jārunā par to, ka mums ir skaidri jādefinē, ko nozīmē bēglis, ko nozīmē cilvēks, kā ir tātad patveruma meklētājs status un tātad. Tur ir ļoti, ļoti dažādi šie juridiski aspekti, un, bet mūsu kolektīvai uztverē tā ir kaut kādā abstrakta masa, kas klauvē pie Eiropas durvīm, ielaužās burtiski mūsu mājas, jo tad, kad es runāju nosacīt atbalstoši par bēgļu uzņemšanu, tad parasti es saņemu komentārus, un tad lai tas Hanovs arī pie sevis dzīvok tad izmitinē. Ja? Tas ir arī mums individuālais jautājums par to, vai mēs uzskatām, ka eiropiešiem jāatceras šis humanisma nu, nosacīt pienākums, jo nu, būsim godīgi mēs kā eiropieši, atkal mēs šeit varam tā teikt latviešu vēsturi atdalīt, bet mēs esam bijuši koloniālas varas, kas izmantoja šo reģionu sabiedrības, eksploatēja, izvaroja, laupīja un tā tālāk, un principā mēs sekmējam to, ka šajos reģionos, vai tā ir Afganistāna vai Sīrija vai kādas, teiksim, Ziemeļafrikas valstis, ka tur valda tiešām ļoti nestabila politiska situācija, korupcija, teiksim, reliģiski konflikti un genocīds. Jā, līdz ar to es domāju, ka mums eiropiešiem ir šī morālais pienākums. Otrais jautājums ir, man liekas, ka jautājums par bēgļiem ir saistīts arī ar mūsu spēju to pieņemt, tātad pieņemt šo citādu, kam ir vajadzīga šī palīdzība. Tātad man šeit patiešām ir izteikta tādā, ja es tā varētu teikt, kaut arī tas skan varbūt patētiski, bet nu, humanismā, teiksim, vai mēģinājums šo humanismu atjaunot vai par to atcerēties. No otras puses, jā, tik tiešām otrais aspekts ir, cik liela mēra Eiropas Savienības bēgļu politikā arī ir solidāra, jo Austrum Eiropas valstis pagaidām tā kā kluse un izliekas, kā nekas nenotiek. Lielākā daļa no šīs slodzes ir Itālijai, Grieķijai, Spānijai, Vācijai un Francijai, tātad mums šeit ir jābūt arī solidaritātei. Otrais jautājums ir par to, kā mēs uztversim šos cilvēkus atceroties, kā arī eiropieši ir bijuši bēgļi. Nu, un ja mēs skatāmies pavisam senāja antīkai kultūra, tad visi eiropieši ir kadreiz bijuši bēgļi, jo Eneis ir pirmais bēglis no Trojas. Jā, līdz ar to tas varbūt ir mazliet tā spekulatīvi literāri, bet arī eiropiešiem ir bēgļu gaitas un bēgļu pieredze. Un arī latviešu tātad vēsture bēgļi, sākot no Pirmā pasaules kara, pēc tam, tā teikt, bēgot no padomjas terora, mums ir jāatceras, kā arī mūs uzņemā, pieņemā, palīdzēja, atbalstīja pēc kara apstākļos, kad Eiropa bija bāds, bija traģēdijas, bija bezdarbs, bija ekonomiska katastrofa. Līdz ar to es domāju, ka tas ir apliecinājums arī tam, ka mēs spējam pieņemt šo citādo un ka mēs turpinām šo humanismā tradīciju, kas arī veido Eiropas identitāti. Bet vai atvērts varbūt visiem un visam? Nē, protams, ka nē. Tikko mēs sākam izmantot vārdus viss un visiem, mēs momentāli absolutizējam un iekritam kaut kāda vienkāršotajā priekšstātā. Bēgļu jautājums ir ārkārtīgi sarežģīts, un to vienkāršot ir, manuprāt, bīstami mums pašiem, jo tikko mēs darām to vienkāršu versiju, mēs ļoti daudzus citus aspektus vienkārši nepieņemam. Ir jābūt Eiropa mehānismiem, kas analizē kāda konkrēta cilvēka biogrāfiju, situāciju, draut viņam kaut kas vai nedraut. Un ja mēs vienkāršojam uz to, kā man saka bieži, lūk, tie pieauguši vīrieši, viņi tātad skrien uz Eiropu, viņiem vajadzētu palikt savu valsti un cīnīties un tā tālāk, man ir
sarunas bijušas ar šādiem pieaugušiem vīriešiem, kuru ģimenes viena nakti bija vai nu arestētas, iemestas cietumā, vai nu nošautas, vai viņu pašu gan uzņēmums bija iznīcināts, vai dzīvoklis, vai vienalga kāda cita telpa, viņi vienkārši kāda brīdī viņiem draudēja, ka viņus var nošaut un viņu līdzi vienkārši izmest kaut kāda tuksnes. Ja? Kad es klausos šādus individuālus stāstus, tad šis pieaugušais vīrietis nevar būt vienkārši abstrakta kategorija. Viņš nevar aiziet, paņemt ieroci un iet pret asādu vai vēl kādu cīnīties. Ja? Viņam ir jārūpējis par savu dzīvību, jo pateicoties tam, vai dēļ tā, ka viņš ir vai nu pie citas reliģiskas kopienas pieder, vai, piemēram, seksuāls minoritātes pārstāvis, viņu vienkārši tepat aiztura nošaus. Ja? Un tādēļ, kad es dzirdu šādu individuālu stāstu, es nevaru vairāk visus apvienot un teikt, viņam jāpaliek tur. Ja? Līdz ar to katrs individuālais stāsts plus skaidri mehānismi, kā mēs juridiski varam saprast, vai šim cilvēkam draud kaut kas vai nedraud. Ja? Tātad Eiropas Savienība šai ziņa nav telpa, kas apdraud Latvijas identitāti, bet tieši otrādi var izveidot solidāru bēgļu politiku. Nu, es pilnībā piekristu tam, ka jautājums par bēgļiem ir ārkārtīgi arī komplekss, un tur ir tik tiešām juridiskie aspekti, bez kuriem šo jautājumu nevar risināt. Tur, protams, ir politiskās gribas jautājums. Tur ir jātieši svarīgi redzēt šo individuālo cilvēku likteņu līmeni, ja runājot par bēgļiem, jo mēs ātri, protams, varam iekrist grāvī, tad, kad mēs runājam par mums un viņiem, ja, tātad šis bēglis tiek absolutizēts un pārvērsts par kādu abstraktu, ja, briesmoni. Šis nav ejams ceļš. Ja, šis nav ejams ceļš. Es, protams, būtu nedaudz varbūt tāds skeptiskāks pret to, cik lielā mērā mēs kā Latvijas sabiedrība šobrīd spējam kaut ko tādu lielu un būtisku pienest tajā lielajā stāstā Eiropa un pārējā pasaule. Eiropa un zemes ap to, ar kurām Eiropai pašai bijušas ļoti sarežģītas attiecības, arī koloniālas attiecības. Vai tur, vai mēs šobrīd varam tā vienkārši uzņemties, ja, to lielo kaut kādu atbildību par šiem koloniālisma laikiem un teiksim, tā arī šo kategoriju, ja, koloniālā politika, Eiropas koloniālā politika, tā kā ekstrapolēt, ja, un tā kā sevi tur atrast. Ja. Tas varētu būt vēl viena liela diskusija. Jā, mēs pagaidām ļoti tā kā lepojamies ar mūsu kolonijām, nosacīt mūsu kolonijām pagātne, vai ne? Jā, bet tā pilnīgi nereflektēta, tāds nereflektēts stāsts, ja, par, tāds nedaudz bērnišķīgs stāsts. Tieši tā, kam ar citi eiropieši varbūt kaunās par savu, teiksim, šo koloniālu pagātni, mēs vēl pagaidām cenšamies to atrast un sajusmināties. Ok, jā. Bet, nu, īsi sakot, atgriežoties pie tās bēgļu vēl tēmas, es gribēju, tomēr, akcentēt to, ka, nu, tāda Eiropas fona, Eiropas, šoreiz domā, Eiropas Savienības, tāda institucionāla fona, nu, vajadzētu, nu, tik tiešām būt ļoti realistiski palūkoties uz to nācijas attīstības pakāpi vai situāciju, kurā pat laban Latvija atrodas. Ja, un no tā tad izrietētu arī tas, ko tad reāli Latvija var pienest, ja, Eiropas un bēgļu attiecībās, ko nevar šobrīd. Ja, tāpēc, ka tā vēl varbūt ir netik liela un netik, nu, varētu teikt, gatava kaut kam tādam. Kā tad palīdzēt cilvēkiem, kuri iespējams nonākuši nelaimē vai grūtībās? Vai arī tas, kas notiek aiz mūsu robežām, mūs neskar? Ja tā sakot, ka mēs, vai tiešām nav jāpalīdz, tad mēs varbūt ignorētu to, kas pat labam reāli arī notiek. Nav jau tā, ka Latvijas valsts, ja, pilnīgi ignorē, ja, šos cilvēkus un par viņiem nerūpējas. Ja. Paldies! Un tad noslēdzam šo viedokļu raundu un tad jautājums mūsu novērotājiem. Vai un kā mainījās jūsu nostāja? Vai multikulturālisms apdraud Eiropu? Balsojam! Paldies par balsojumu. Un joprojām divi cilvēki uzskata, ka multikulturālisms apdraud Eiropu, un septiņi, ka nē. Mums būri ir laiks noslēguma raundam. Denis un Raivis šajā būra duelī diskutē par dažādību Eiropā.
Kā dzirdējām, argumentu daudz un tie ir dažādi. Bet vai ir lietas, par kurām esat vienisprātis? Vai viens no otra dzirdējāt kādus argumentus, kam jūs varat pilnībā piekrist, un kurš šķita jums visvērtīgākais? Raivi, sāksim ar jums. Es noteikti varu piekrist tam, ka Eiropas nācijām ir jāspēj būt tik dinamiskām, lai spētu modernās pasaules procesus tomēr nepavērst pret sevi. Un es noteikti piekrist arī tam, ka Eiropas nācijām savu pašrefleksiju, savu sevis izpratnes robežas noteikti ir arī jāpaplašina. Un noteikti es arī piekristu tam, ka ir nepieciešams milzīgs arī izglītojošs darbs. Un to noteikti mēs arī redzam tieši Latvijas situācijā. Varbūt tādas modernas nācijas un valsts institūciju struktūru uzdevumi ir, protams, ļoti sarežģīti un lieli. Un tomēr es gribētu teikt, ka tad jau mēs būtu lielā mērā paspēlējuši atgūto neatkarību, ja mēs šos modernas nācijas uzdevumus un izaicinājumus atsacītos pieņemt un to gaismā veidot Latvijas sabiedrību. Ja man tūlīt jāpasaka arī, varbūt, kur es būtu nedaudz skeptiskāks, tad es gribētu teikt, ka tie pēdējie Eiropas divi gadsimti, ar to domājot laiku kopš Franču revolūcijas, kopš apgaismības, protams, ir nesuši klāt vēl arī citas idejas, ja mēs atceramies par romantismu, par 19. Gadsimta arī lielajiem nacionālajiem jaunajiem mītiem, jauno mitoloģiju, par 19. un 20. Gadsimta jauno eiropeiskā tipa, tādu birokrātisko un uz inovācijām vērsto sabiedrību. Šo visu visdrīzāk mēs tomēr šodien negribētu pazaudēt, un ja šie visi sasniegumi, pēdējo divu gadsimtu sasniegumi, kas, protams, arī ir ambivalenti, mēs zinām, ka eiropieši paši ir bijuši pietiekami paškritiski, un tik daudz kultūru kritisku refleksiju par savu civilizāciju. Bet, sakot, ja to visu mēs justu, ka tas viss zūd vai šī attīstības līkne tiek tādu lielu globālu procesu rezultātā negatīvi ietekmēta, tas būtu tiešām skumji. Jā, es domāju, ka šodienas diskusija arī ilustrē to, ka mums ir ļoti daudz kopīgu tēžu un domu, bet es domāju, ka tas, kam noteikti piekrīstu, ir tas, ka bailes par to, lai kādus noteiktajus apstākļus mēs nepazaudētu to eiropeisko, kas bieži ir arī sinonīms etniskajam un nācijai, tas ir ļoti svarīgi. Un respektīvi etnicitāte mūsu kopienas piederībā un būtība ir ļoti svarīgs moments. Un ka ir ļoti svarīgi arī saprast, ka šis bailes nav kaut kas tāds mazvērtīgs vai, teiksim, kaut kas zemāks un nevajadzīgs, bet ir ļoti svarīgi arī rēģēt uz šaubām un uz bailēm. Un ar bailēm ir jāstrādā. Atkal šeit kopīgais droši vien ir varbūt jautājums par to, kā atgriezt arī apgaismībai kaut kādu efektivitāti, teiksim, kā to zināmā veida pretnostatīt izklaides kultūrai, kas īstenībā iznīcinā šaubas, refleksiju un vēlmi lasīt originālu tekstu. Ja? Un teksts nav tikai burti, teksts ir arī realitāte, pasaules uztvere, respektīvi pašam mēģināt tikt galā ar savu, kā tur Kants teica, tātad prāta nepilngadību, vai ne? Tātad mums ir jākļūst atkal pieaugušiem, vienlaicīgi saglabājot to, ka 19. Gadsimts ir atnesis nāciju arī kā atbrīvošanas, vai ne? Elementi, teiksim, kā veidu, kā cilvēki var atgūt sevi un veidot sevi no jauna, vai ne? Un es domāju, ka ir jāsaprot, ka nācija patiešām ir atvērts koncepts, un mums visu laiku būs nācija jādefinē no jaunā. Tātad nav un nebūs
vēstures beigas, kaut arī to solīja, tā teikt, 90. Gadu sākumā, nē, nācijai būs turpinājums, bet būs citi izaicinājumi. Paldies, ka spējāt atrast arī kādus kopsaucējus. Taču tūlīt jau mūsu sarunā klāt nāks vēl daži argumenti. Tie pirms novērotāju galīgā balsojuma šajā reizē. Un tie būs Latvijas ārpolitikas institūta pētnieks Mārtiņš Vargulis un Latvijas universitātes profesors Valdis Tērautkalns. Mēs joprojām esam konservatīva valsts, kurā dominē šīs konservatīvās vērtības, ar to izprotot, ka jebkāda jauna ideoloģija plūsma cilvēku pieplūdums Latvijā vairumā sabiedrības tiek drīzāk uztverta kā skepse. Iecietību vairo vēsturiskā apziņa, identitāte, izglītība, dažādi skatījumi, izpratne. Visi šie faktori veido to, kā konkrēti uz bēgļu uzņemšanu raugās noteiktas sabiedrības daļas un nācija kopumā. Eiropa ir kļuvusi par atsevišķu globālu ciematu, kurā vēlas dzīvot dažādu kultūru, dažādu identitāšu, dažādu izcelsmju pārstāvi un kuri par mājvietu vēlas uzskatīt tieši Eiropu. Galvenokārt labklājības un ekonomikas dēļ un piedāvāto garantiju dēļ, otrkārt arī izglītības un ekonomisko iespēju dēļ. Izaicinājums, kā integrēt dažāda veida kultūras, ideoloģijas, identitātes, tas ir kopējs Eiropas Savienības izaicinājums. Un to, cik sekmīgi Eiropas Savienība ar šo izaicinājumu tiks galā, noteiks arī to, vai tas kļūs par apdraudējumu vai arī par ieguvumu. Ieguvumu tādā ziņā, ka šie cilvēki kļūs par Eiropas Savienības pilnvērtīgiem pilsoņiem, apzinoties un sevi personificējot par Eiropas Savienības pilsoņiem. Un otrkārt, kā darba resurs, ne tikai lētais darba spēks, bet arī ar analītiskām spējām uz dažādām biznesa vidēm orientētām spējām, kā šie cilvēki varētu veicināt kopējo Eiropas Savienības izaugsmi. Mums nav jābaidās no daudzveidības, jo pirmkārt mēs esam paši iekšēji kā cilvēki mainīgi un daudzveidīgi. Un otrkārt, bailes bieži vien veidojās no stereotipiem. Un, es domāju, islāms mūsdienu pasaulē ir viens tāds lakmus papīrītis, kas uzrāda šīs problēmas, jo bieži vien sabiedrībā priekšstats ir par islāmu kā naidīgu un draudīgu reliģiju. Un šeit divi momenti ir svarīgi. Pirmkārt, nevajag politkorekti noliekt islāma radikālismu aktualitāti, neapšaubām tāda pastāv, bet tad uzreiz ir jāpiebilst, ka tā ir daļēji koloniālismu izraisīta, tad tā ir tāda zināma politiskā liekulība sacīt, ka pie viss vainīgs ir tikai islāms. Un otrkārt, jebkura reliģija jau sevi nes potenciāli, kas var tikt izmantots pozitīvi un negatīvi. Un ne jau tikai Korānā ir teksti, kurus var skaidrot tādā veidā, lai stimulētu vardarbību. Tāda paša arī ir kristiešu un jūdu izmantotajā vecajā derībā. Tā kā jautājums ir, ko mēs meklējam reliģijā. Un ir daudz un dažādi pretrunīgi piemēri. Jā, būs cilvēki, kur reliģija izmantos, lai stimulētu vardarbību, un būs cilvēki, kurus sludinās mieru. Un arī par islāmu, te pat mūsu kaimiņu valstī Lietuvā, gadsimtiem ilgi, islāms ir pastāvējis un turpina pastāvēt, pamatā kā tatāru reliģija, un tas ir visnotaļ integrējies sabiedrībā. Integrācija ir sarežģīts uzdevums, tāpat kā tolerance, jo tolerance mēs mācamies katru dienu sadzīvē. Tā nav mums dota kā tāds veselums, tāpēc, ka mēs esam studējuši kaut kur vai tāpēc, ka piedzimuši tolerantā sabiedrībā. Tas ir pirmkārt, tas ir sarežģīts uzdevums. Un otrkārt, neveidot kopienas, kuras dzīvo nošķirti, kurām veidojās savu kaut kādu iekšēju likumu un kuras nejūtas pieņemts. Mans aicinājums ir neredzēt pasauli melnbaltu, redzēt to daudzveidīgu un šajā daudzveidībā tad arī
veidot tādu atmosfēru, kas ir atvērta sarunai un nevis tas, ka mēs aktualizējam savas bailes. Pārmaiņas ir iespējams ilgstošā laika posmā, pārmaiņas ir iespējams sarunājoties, veidojot izglītības programmas, integrējot cilvēkus, un tas nozīmē strādāt ne tikai ar tiem cilvēkiem, kas ir ieceļotāji, bet kas arī šeit ir ilgstoši bijuši pamatiedzīvotāji, un veidot pamazām to izpratni, ka mēs visi dzīvojam vienā pasaulē, un ka mēs nevaram vienkārši vienā dienā noslēgt robežas un dzīvot pastalās, un tad viss būs labi. Un ironiski jau ir, ka tie cilvēki, kas tā aicina arī politiķu vidē, nu viņi paši ir ļoti globāli un visnotaļ izmanto globālās sabiedrības iespējas un ceļo un saņem grantus un tamlīdzīgi un nemaz negrib dzīvot pastalās un skraidīt bērzu birstalās. Lūk vēl papildu argumenti mūsu diskusijām. Novērotāji, vai jūsu domas pēc nu pat dzirdētāji ir mainījušās? Pēdējā iespēja balsot. Vai multikulturālisms apdraud Eiropu? Balsojam! Un tātad fināla balsojuma rezultāti. Visu raidījumu gaitā novērotājs savu nostāju nav mainījuši. Divi cilvēki uzskata, ka multikulturālisms apdraud Eiropu, un septiņi uzskata, ka ne. Kristīna, jūs balsojāt, ka multikulturālisms neapdraud Eiropu. Kāds ir jūsu arguments šajā jautājumā? Jā, es piekrītu Hanava kungam, ka multikulturālisms ir mūsdienu realitāte, ar ko mēs šobrīd dzīvojam. Un es to redzu nevis kā draudu, bet gan kā iespēju sev papildināt un izglītoties. Un tas ir svarīgi, lai mēs tiešām izglītojamies par to, nevis balstam savu viedokli kaut kādos aizspriedumos. Un, jā, pavisam vienkāršot runājot, var jau visu mūžu ēst zirņus ar speķi, bet man latvietība nekādīgi necietīs, ja es pagaršošu arī indiešu karī vai japāņu sushi. Paldies par jūsu viedokli un paldies arī visiem novērotājiem par darbu. Raivi, Denis, paldies arī jums, ka jūs izteicāt savus viedokļus mūsu jautājumā. Mēs būri uzskatām, ka ikvienam ir tiesības uz savu viedokli, taču mums ir būtiski, lai tas būtu faktos balstīts. Tāpēc ar aicinājumu mazāk baidīties no nezināmā, šajā reizē saku jums visu labu. Tiksimies jau pavisam drīz būri!